tajā mirklī tiesas zālē manai bērnam direktorei jautāja, ko mēs darām. Un tad viņa pajautāja man, Kaspar, vai es varu tev ticēt? Ielu jaunieši ir pieņemošāki. Cik labi tajās kompānijās nebūtu, īstenībā tas ir ļoti postoši. Šeit ir tik svarīgs tas faktors, kad viņi kaut ko var izdarīt un pieredzēt sevi šajā lomā, kad viņiem kaut kas izdodas. Prāta vētra, ziema, nu, snietiņš vēl ir, lai varētu aizbāstais krekla, bet, nu, iespējams, ka arī drīz vairs nebūs. Doma laukums, dienas vidus, Latvijas Radio 2 studija. Drīz darbu sāks Kaspars Markševits, ētera personība, mūziķis, Latvijas bērnu atbalsta fonda aktīvists. Bet varēja būt pavisam citādāk, jo tieši jaunībā Kaspars bija soli no cietuma, izņemts no ģimenes, bērnu nama bērns, riska jaunietis. Manuprāt, ka es arī ļoti labi izjūtu to, kā ir būt uz ielas. Es savu laiku varbūt nebija klasisku uz ielas, bet tomēr tāda vientulība, tāda neizpratne par apkārtējo vidi, jo tevi daudz nepieņem, tu esi atšķirīgs no visiem. Un ne jau tāpēc, ka tu esi mazāk gudrs, bet tev ir mazāk iespēja. Manuprāt, tie bija 10 gadi, 11 gadi, apmēram tas laiks, tā bija 6. klases kaut kur ap to laiku. Nu, mēs dzīvojam savu dzīvi tajā laikā. Un tiešām tajā pārmaiņu laikā, 90. Tad jau bija diezgan traki laika. Ne tikai mums kā bērniem augt, bet arī vecākiem, būt par vecākiem bija sarežģīti. Bet te jāatzīst, ka mūsu mammai vienmēr ir bijusi prioritāte, tomēr ne jau mēs, bet blakus būt kādam citam. Savu uzmanību veltīt citiem cilvēkiem, vīriešiem, tai skaitā, ja, mēs dzīvojam paši par sevi. Un es nāku no mazpilsētas, tur viens par visu un visi par vienu. Es zinu līdz kaulam. Un ja kaut kas arī negāns notika, ka aha, skaidrs, Markševits, tie droši vien ir Markševits. Tā dzīvoju es un tā dzīvoju arī mans brālis, kurš nu jau ir tur uz mākoņu maliņas, lai viņam forši un viegli. Bet mums bija zīmoks. Kā ļaundari, barmākas iespējams, kaut kādi mazie blēži zaglēni, ir Markševici. Es pat negribētu lietot šo vārdu tādu zakšanu, to var tā teikt, ka jā, tas tiešām tā bija, bet manā gadījumā tā jau bija tāda izdzīvošana. Es to saprotu ar šodienas skatu punktu. Un mēs ielīdām vienā zemiņa laukā, nākot no vecākiem mājup, nesot atkal pienu, tur kravas un izkaut ko, ko mums vecmāmiņa bija sarūpējusi, un baigi gribējās tās zemenes. Un toreiz saimnieks uzbļāva, un mēs apstāvējām lauku malā, nobijušies un sagaidījām, ka tas saimnieks to puskilometru pārnāks pāri, un tās zemenes lik mums izbērt turpat uz vietas. Tādu mēs tādu sarkani skaisti devāmies tālāk. Bet tas nozīmē to, ka nu, mēs nebijām absolūti tādi vandāļi, nu, kad nu, līdz kaulam tagad mēs tomēr, nu, bija kaut kāda empātija, kaut kāda sajūta, ka kaut kas no īsti lāga. Noteikti bērnu nams man ir izglābis, un es esmu pateicīgs visai komandai, visiem līdzcilvēkiem, kuri bija blakus man tajā laikā. Nu, lai būtu tāda maza ieskice, es par to vēl nevienam neesmu stāstījis, un es ar to nelielos, bet es gribu tikai ieskicēt, cik man bija grūti mājās atrast spēku laiku sev ģimenei mācībām, tad es 6. klasē īsti nelasīju. 6. klasē, kad es aizgāju uz bērnu namu, sāku tur dzīvoties, man lasīja priekšā vēsturi, literatūru, es bokšķirēju. Un tas arī bija mani lielie trigeri, tad, kad es atnācu uz sabiedrisko mediju strādāt, kur, protams, ka, nu kā tā var būt, bet man vajag mazliet laika. Es iepazīstos labprāt ar tekstu, tā uzreiz iemest mani, tas mani atgādina tos trauksmainos laiks, tad, kad skolā bija ātrlasīšana. Uz minūti. Minūtē bija jālas. Es atceros, ka manas brīnišķīgās klases biedrenes lasīja tur 240-260 vārdiņas minūtē. Es tiku līdz 3 vārdiņiem un minūte bija beigusies. Es konkrēti paņēmu audzinātājs mašīnas atslēgas un aizbraucu pie drauga. Izbraucu vienu mazu līkumiņu un iedevu savam draugam, klases biedram, izbraukt. Nu kā iet?
Jo es nešoferēju vispār, es kaut kā tur galvu pār stūru pārbāzes kaut kā tiku līdz tam punktam, ja? Nu, tā mēs laimīgi palikām dzīvi. Ar lielu ātrumu mēs savarējām, mēs bijām divi šajā automašīnā, abi saņēmām katrs savu sodu. Man bija nosacīts sods, mani neievietoja cēs kolonijā, mani neaizsūtīja nekur prom, jo arī tajā mirklī tiesa zālē manai bērnam direktorei jautāja, kā pēdējai, ko mēs darām. Un tad viņi pajautāja man, Kaspar, vai es varu tev ticēt, vai tu esi gatavs mainīties? Un es atceros, ka es biju tāds pavisam, nu, rokas slapjas un noraudājies un bailes, jo skaidrs bija apziņa viena. Viss, šis ir viss. Laiks doties. Un laiks vairs nesatikt savējos nevienu. Un tad es teicu, ka jā. Un tad es sāku dziedāt. Te nu mēs esam. Ja tu dod iespēju. Īstajā laikā pareizi vārdi. Tie nostrādā. Un es gāju katru nedēļu. Arī, kas nebija mazsvarīgi, kas mani izaudzināja par tādu raksturu cilvēku, katru nedēļu tiesa man pielēma, ka man bija jāiet un jāparakstās. Katru pirmdienu pulksten konkrētā laikā es gāju uz tiesas māju parakstīties, ka es esmu labs un vēl joprojām dzīvoju tā kā bez problēmām. Tā četrus gadus, līdz es to savu sodu arī izciet. Rīgas centrs novakara. Laiks, kad lielākā daļa pilsētnieku dodas mājup no darba. Mēs dodamies uz to. Resiliences centra komanda piekritusi, ka ievērojot distanci, Latvijas televīzijas ziņdienests kļūst par aculiecinieku. Mums pa priekšu iet Leonards un Darīna. Viņi šovakar strādā pārī. Pirmais pieturas punkts – tirdzniecības centrs pie centrālās dzelzceļa stacijas. Visi, kas strādā ar ielu bērniem, zina. Paudzes mainās, bet stacijas vai nu jau origo bērni te ir ne pirmo gadu desmitu. Mēs tur viņu neies, jo viņi jau liekas, ka tur ir sabīdējušies, piedzējušies. Tev mūlups ir, nu, tik viņi tur četri, pieci džeki, meitas. Seši. Viņi arī varbūt paļotās. Dodamies tālāk meklēt citus tās augtos ielu bērnus. Resiliences centra komandai acs uztrenēta. Viņi spēja atšķirt, kuri pusauģi stacijā gaida transportu, kuri te pavada brīvo laiku un kā viņi to dara. Kurus jauniešus uzrunāt, bet kuru uzrunāšanu atlikt uz citu reizi. Jau minētā uzticēšanās ir visa pamatā. Leonards un Darīna šādi izstaigā visu tirdzniecības centru. Stacija liela, daudz kāpņu, daudz veikalu, jaunieši var būt arī pie peroniem. Šoreiz nav. Garām ejot var novērot bērnu, kas pavada laiku ar iedzērušiem pieaugušajiem. Arī te iesaistīšanās nav droša. Leonards un Darīna ierauga meitenes. Vēlāk uzzinām, šī saruna ļāvus uzzināt ko vairāk un no nedrošas situācijas izglābt citas meitenes. No malas it kā nekas neliecina par bīstamu situāciju, kādā nokļūšas trīs nepilngadīgās. Divi pieauguši vīrieši meitenes mēģina aizvest sev līdzi. Viņas neuzkrītoši lūdz palīdzību Leonardam un Darīnai. Vīrieši piekrīt aiziet tikai pēc garas sarunas. Kad jaunietēm briesmas garām, dodamies tālāk. Laiks nelielai kafijas pauzē, lai sasildītos, un garā pastaiga var turpināties. Leonards ir jaunatnes darbinieks Resiliences centrā. Šādi vairākas reizes nedēļā kopumā četri pārinieki izstaigā biežākās un zināmākās jauniešu pulcēšanās vietas. Rīgas ielu jaunieši tiek vēroti, vietas kartētas. Centrs ievāc viņu kontaktinformāciju, uzrunā un mēģina piekļūt tuvāk. Lai noteiktos brīžos iesaistītu, kā saka paši, mirkļa aktivitātēs, piemēram, apklusnojot tēkreklus. Kopīgi darot var spert nākamo soli, taču līdz uzticēšanās iegūšanai šādu soļu būs nemazums. Darīna tagad strādā Resiliences centrā, kaut viņai ir vēl tikai 17 gadu. Vēl nesen viņa pati bija viena no tiem, ko pašlaik mēģina pasargāt. Tas ir kaut kas starp darbu un hobiju. Tāpēc, ka hobijs tomēr ir, ka tu to dari vienkārši tāpat pēc vaļas prieka. Šeit es drīzāk saprotu, ka ir vismaz kā neliels pienākums iziet un paskatīties, kas kur notiek.
apzīmējumi šajā jomā ir daudzi. Ir origo bērns, ir ielu bērns, ir kaut kādi, piemēram, klaiņotāji. Es nekad nepieliku sev baigi spēcīgi apzīmējumi, tāpēc, ka es pazinu daudzus un pazinu visur. Tādi cilvēki ir drīzāk kā klaiņotāji. Cik labi tajās kompānijās nebūtu, īstenībā tas ir ļoti postoši. Un uz doto brīdi dažreiz man ir sajūta, ka paliek sliktāk ar katru gadu, un jaunieši sāk ātrāk kļūt vecāki, kas īstenībā nav tā vienkārši agrāk sāk, piemēram, lietot vielas, agrāk sāk smēķēt, agrāk sāk šādās kompānijās atrasties. Un es vienkārši nevēlos, lai, piemēram, mani bērni arī atrastu piederību tādā. Darina stāsta, viņai bija ļoti laba ģimene, tomēr tas viņu nepasargāja no tā, ka drošā vide, skola un citas intereses aizvirzījās tālu prom no Darinas interešu loka, bet pirmo vietu ieņēma iela ar visiem tās likumiem un bīstamību. Vecāki tomēr nevar aizstāt draugus vai labus klases biedrus. Viņi var ļoti pacensties, bet pusaudzim vienkārši ar mammu kaut kādos gadījumos pietiks, bet tas ir ļoti reti. Ielu jaunieši ir pieņemošāki. Pat ja no vienas puses liekas, ka ja tu pie viņiem pieies, tevi piesitīs, bet īstenībā, ja tu būsi principā tādā pašā vecumā un jums sakritīs intereses un tu neklieks uz viņiem, ka ev tā ir slikti, viņi tevi pieņems tavā bariņā un tu mierīgi varēsi ar viņiem iet tālāk pavadīt laiku. Skolā tev ir tiešām jācenšās, lai iegūtu draugu kaut kādos noteiktos brīžos. Tev ir jāmeklē intereses, jāsarunājas ar viņiem obligāti. Šeit tu atnāc, pienāc pie grupiņas, tev uzreiz sauc iekšā, kas tu esi, kā tevi sauc, no kurienes tu te esi. Draudzīgāk viņi ir. Izkļūšana no vietas, kas dzen aizvien dziļāk, nebija viegla. Darina ir pateicīga resiliences centram. Man aizņēma vismaz pusgadu. Lai tiktu no šajienas vaļā. Tāpēc, ka tu kaut kādā brīdī sāc mazāk šeit iet, kaut kādā brīdī tu atkal saproti, ka tev vajag tos draugus, tu nevari sēdēt viens pats mājās. Tu atkal šeit aizēji, tad tu neeji, tad tu pārstāj šeit vienkārši dzert. Tu tāpat šeit, piemēram, sēdi stāvi, runājies ar citiem. Tad vienā brīdī tu apzinies, ka tā nevajag darīt. Esam centra kopienas telpās. Kurš ir darbinieks, kurš klients, ienācējam no malas grūti uzreiz pateikt. Žaneta saka, ka tagad te strādā par apkopēju. Nu, es te nonācu kaut kur 15 gados daļa narkotikām un ar problēmām ar policiju. Es gan tirgoju un gan lietoju. Igors stāsta, ka bez resiliences centra iespējams būtu nonācis cietumā. Un šādu stāstu te ir daudz. Nu, varēja aprunāties ar visiem. Visu, nu, kā pateikt, smadzenes iestūkēja atpakaļ. Nācās tiešām laust šo te izpratni par to, ka mēs esam ielu jaunas darbinieki, mēs esam tā kā jauniešu pusē, mēs nākam palīdzēt, mēs nākam komunicēt. Nevis mēs esam policijas darbinieki vai teiksim, sadarbībā ciešā ar policiju, kuri tur visu nodos un stāstīs un tā tālāk. Tāpēc, protams, tas starts bija viss sarežģītākais. Daudziem jauniešiem, diemžēl, tā situācija ir tik sarežģīta, ka viņi un viņi savā dzīvē bija tik daudzas reizes, nu, kā teiksim, pievilti, ka viņi nav gatavi lielā mērā ne no viena pieņemt palīdzību vai uzticēties. Bet tāpēc mēs arī mēģinām ar daudziem, teiksim, dibināt kaut kādā līmenī tās attiecības, organizēt mirkļa aktivitātes, kurās mums ir iespēja ar viņiem vairāk pakomunicēt, iepazīties. Un ja mēs saprotam, ka jaunietis ir kādas alternatīvas vides, varbūt alternatīvas nodarbes meklējumos, tad mēs piedāvājam nākt uz kopienas centru. Šeit ir tik svarīgs tas faktors, kad viņi kaut ko var izdarīt un pieredzēt sevi šajā lomā, kad viņiem kaut kas izdodas. Un ja viņam vēl, nu, tā kā patīk tas, kas viņam izdodas, ja, tas var būt pirmais solis tiešām uz tādu plašākas palīdzības pieņemšanu. Mēs visi kopā esam savākuši 451 189
tas, ko mēs esam kopīgi paveikuši, kā pirmkārt jau kā sabiedrība kopumā, mēs esam iegūši lielu informāciju, daudz informācijas par to, kāda ir mūsu sabiedrība. Es domāju, ka mēs katrs kā līdzcilvēks ejot pa ielu, nu jau, ieraugām, kas notiek uz ielas, kāda izskatās tie mūsu jaunieši, un ka mēs katrs esam izglītots, kur mēs varam to jaunietu nodarzīt. Jo iepriekš sabiedrība iespējams nezināja arī tādas nevalstiskās organizācijas tik daudz, tik kuplā skaitā, un arī tas, ko mēs vispār kopumā darām. Tādiem kā mums, kuriem tā pasaule ir skaidra, un ka mēs tur esam bijuši, ja mēs to varam runāt skaļi, tad tā, kaut kādā mērā varbūt, ka tā ir arī mana tāda pateicība par to laiku, kad es varēju augt un izaugt un būt šobrīd pilnvērtīgs. Tāpēc arī katram jaunietim ir jātic, ka jūs neesat viens, tā tas tiešām ir. Un klauvējiet pie pieaugušo durvīm un pie tādiem pieaugušajiem, kuriem jūs ticat un uzticaties.